Pagājušajā gadā tieši Ventspilī tika uzstādīts tūras apmeklētības rekords. Vai esat gatavi to pārspēt? Ventspils! Piekdien, 23. novembrī, Ventspilī, KIS klubā, populārā EHR radio šovā. Party Service. Jaunā klubu tūre. Party Service on Tour. With extra bass. Eiropā pieprasītākā mūzika, dekorācijas, specefekti, DJs Amberg un vēl un vēl. Atbalsta mūzikas iekārtu veikals Muspro LV, Sijā Petarde veikali un Dekors RD. Day.